Re, viss ēters ir te! Pēdējās dienās mūs lutina saulīte, taču, domāju, visiem vēl labā atmiņā ir arī nesenās maija Lietavas, kas radīja nu jau nedaudz piemirstas situācijas, kad kartupeļu vagās stāvēja ūdens un daža laba iela pārvērtās par upi. Un netālu no Rīgas esošajā Ropažu novada Silakrogā arī iedzīvotājiem atlika vien skumji nopūsties un secināt, ka pašvaldība pagājušajā vasarā doto solījumu sakārtot beidzot notek ūdeņu sistēmu, tā arī nav īstenojis. Pirms gada uz Silakrogu priedes viens nama pagalmu nācu ar garajiem makšķernieku zābakiem. Šogad domāju, nu uzvilkšu īsākus solīteču dome, ka viss būs kārtībā. Nu, varbūt tomēr vajadzēja vilkt garos. Pērn Silakroga iedzīvotāja pacietības mērs bija pilns un viņi ar 4. Studijas starpniecību bija gatavi stāstīt par savu gadiem sasāpējušo problēmu. Pēc spēcīgajām lietus gāzēm pludoja ne tikai pagalms, kas atrodas uz pašvaldībai piederošas zemes. Ūdenim vairs nebija kur palikt un tas atrada ceļu uz zemāko vietu proti mājas pagrabu. Tad iedzīvotājiem 4. Studijas kameras priekšā toreizējā Ropažu novada izpilddirektora skaidri un gaiši solīja. Tiklīdz beigsies mājas siltināšanas darbi, situācija mainīsies. Šobrīd mēs uzsāksim projektēšanu un arī doma arī veiks pašvaldība šies sakārtošanu. Sākumā aktīvākie iedzīvotāji ik pa divām nedēļām skrupulozi sekoja, kā veicas ar projekta izstrādi. Tā kā projekts tika izstrādāts un apstiprināts, kā arī atrasts būvnieks, iedzīvotāji ar cerībām gaidīja šo pavasari, kad sāksies darbi, bet nekā. Realitātē iedzīvotājus atgrieza spēcīgās maija beigu lietus gāzes. Jau nākamajā dienā Ropažu domes sēdē jautājums tika kārts pie lielā zvana. Taču atradās tautas kalpi, kas nodokļu maksātāju problēmu laikam uztver kā joku. Dabak vēl nav atcelt. Visapkārt ir baseini, bērniem izklaide. Par cik es strādāju dārziņā, mēs šodien ar bērniem devāmies pastaigā un, protams, bērniem ir akmentiņi. Vajag iesviest, vajag iekāpt, bet nu, nevar jau zināt, cik kura peļķa ir dziļa. Varbūt beigās vienreiz varētu sakārtot arī šeit iekšpagalmu. Un ne jau mums kā iedzīvotājiem šis te viss pieder, tā ir tā kā pašvaldības zeme. Un reāli, ja jau mēs arī te dzīvojam, esam deklarēti un maksājam arī pašvaldībai nodokļus. Esmu redzējis to, ka ūdens tiek kaut cik nosūkts, bet nu, tas nav uz ilgu laiku. Protams, vīrs strādā servisā, viņš no rītā dodas uz darbu ar mašīnu. Un vienkārši mašīnai visu apakšā tiek rauta nost, jo tā peļķa ir tiešām drausmīga, tāpat kā tā pie tās mājas ir drausmīga. Dabak vēl nav atcelt. Protams, lai izietu no mājām, ir iespēja ietarpties pat ūdenslīdēja tērpā, kā arī atcerēties, ka par bērnu drošību uz ūdens vispirms ir atbildīgi vecāki. Tomēr diez vai šīs atrunas var kalpot kā argumenti pašvaldības bezdarbībai. Avīzei bija rakstīts, ka nu, finansējums ir, viss ir, nu tik pavasars, nu tik būs. Un nu jau jūnijs un nekā nav. Izrādās, ka viņiem tur nekas nav nenoslēgts, nekādi līgumi, nekas viņi vienkārši māna tikai iedzīvotājs. Jau minētajā Ropažu novada domes sēdē tagadējais izpilddirektora pienākumu izpildītājs atklājis, ka tiešām lietus notek ūdens sistēmas sakārtošanas projekts ir apstiprināts un atrasts arī būvnieks, kurš gan vēlāk paziņojis, ka par norunāto cenu nav gatavs darbus paveikt, tomēr uzņēmējiem līgumus parakstīšanai no domes nosūtīts. Konstatējām, ka pretendents nav to līgumu parakstījis un viņš to darbu arī nav uzsācis veikt. Kaut gan pirms tam likās, ka pretendents tomēr to darīs. Līdz ar to sludināsim jaunu iepirkumu, lai atrastu pretendentu. Kā gan neviens no novada priekšstāviem līdz šim nebija pamanījis un zinājis, ka līgums nav parakstīts un pasūtītie darbi nenotiek, skaidrot raidījumam 4. Studijā nec izpilddirektoram, nec kādam no deputātiem nebija vaļas, lai gan drīzāk izskatās, ka trūka drosmes. Izrādās, ka pagājušā gada beigās pašvaldība realizējusi daudz un dažādus vērienīgus projektus, ko katru uzrauga konkrēts pašvaldības pārstāvis. Par jautājumu, kurš konkrēti bija atbildīgs par salīdzinošu niecīgo priedes viens iekšpagalma sakārtošanu, domes pārstāvēja komentāru nav. Acīm redzot, novedu pie tā, ka nu, līdz galam netika izsakots,
kurā brīdī tad šīs tas sarunas par būvprojektu izstrādi nu, nenotika līdz galam pareizi. Tad es varētu teikt, ka tā ir bijusi savstarpēja nesaprašanās, savstarpējas komunikācijas kļūda, nu, kā rezultātā, protams, ir zaudēts laiks. Pieteikumus jaunajai cenu aptaujai pašvaldība gaida līdz 7. jūnijam. Tas nozīmē, ka remontdarbi sāksies ātrākais šoruden, un vasara Priedes viens iedzīvotājiem ir jāiztur līdšanējā režīmā. Pagaidām sinoptiķu domas dalās, vai vasara gaidām sausa vai lietaina. Ja piepildīsies otrais variants, Silakroga iedzīvotāji tagad zina. Dabak vēl nav atcelt. Jana Vītoliņa, Zigurds Eicēns, 4. studija.